Naža asuma pārbaude, kalna pārvarēšana ar virvi un slaloms. Tās ir tikai dažas no disciplīnām jau par tradicionālajām kļuvušajās mednieku sporta spēlēs. Pēc divu pandēmijas gadu pārtraukumu pulcējot kopā mednieku kolektīvu komandas no visa Krāslavas novada un tā apkārtnes, nosvināt spēļu 10. Jubileju. Svētkos varēja nogaršot arī mednieku pašu gatavotās zupas. To recepts pavāri gan neatklāja un uzsver, ka tas ir īpašs katra kolektīva noslēpums. Turpinā Ausmas Sprukta Kozuli no Latgales reģionālā. Televīzijas. Sveiki, mednieki! Ekipējumā bises, naži un virve, rokās simboliski karogi un noskaņojums entuziasma pilns. Tādas ir 11 Krāslavas un tās kaimiņu novadu mednieku kolektīvu komandas, kas gatavojas startam 10. Mednieku sporta spēlēs. Mums ir 8 pūsmi, socot pirmais šķērsa pārvarēšana, sļāpis, meža cūkas izvilkšana, malkas iegādāšana. Sporta spēles šogad norit Konstantīnovas pagasta Lielmežu karjerā, kur mednieku biatlona trasē katra komanda 3 cilvēku sastāvā pārvar arī augstus kalnus, novērtē medību nažu asumu, gan arī pārbauda savu precizitāti. Viesīši labi, trasa tāda padreža, samārā grūta, paskrīt ir ko, bet nu, kā jau jebkuram medniekam, esi sirds velk, esi veselība ir, tā labprāt pīsadalam, labprāt skrīnu. Trasa interesanta, daudz jaunu visādu šķēršļu, vienībējas grūtības sagādāja šaušana. Ogari! Gatavi! Daudzi no uzrunātajiem medniekiem uzsver, kā izrautību un cieņu pret medībām mantojuši jauno paaudzes paaudzē. Jau no mazam dīnam mežā esmu ļoti, kā es saku, attīstīt tos vilku medības zīmā, jā, ka tos lencam tos pādis, pieredzējis mednīgs, azartiks mednīgs. Savukārt, kā citus medījumus pagatavot ēdienos, meistarklasēs demonstrēja katra kolektīva pavāri, kas arī sacentās gardākās zupas izveidē. Meža cūciņa. Nu, toļok jau mūsu saku, kā es saku, mūsu noslēpums ir tevis. Jau nevar stostēt toļot katram kolekciju. Vārās visi kauliņi un tālāk. Te viss būs. Вот это готовится стелёночка оленя. Šeit gatavojas briežetēļa gaļa ūdenī, un šeit ir no meža cūciņas. Gatavojam pēc tradicionālām receptēm, un jau ne pirmo reizi. Līdz šim divas reizes pirmā vieta bija. Pirmo miesta bija. Viena no galvenajām mednieku sporta spēļu idejām ir popularizēt medniecību sabiedrībā, tāpēc svētku laikā dažādos konkursos piedalīties var arī komandu līdzjutēji, bērni un jaunieši. Baigi labi, jaunie mēsim jau, bārni jau, kas par ziņiem, jau ir pīzadolos visur redzītūji, nokūtņā izaug labi mednieki. Mednieku sporta spēlēs par laureātiem kļuva šī gada organizatori komanda no mednieku biedrības Konstantīnova. Savukārt nākamgad šķēršļu trasi veidos un sacensības rīkos skaistas mednieku kolektīvs. Ausmas Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.